Re, viss ēters ir te! Ukrainas prezidenta vēlēšanu pirmajā kārtā ar aptuveni 30% balsu varētu būt uzvarējis aktieris Volodimirs Zelenskis. Tā liecina aptaujas pie vēlēšanu iecirkņiem. Tās arī liecina, ka otrajā kārtā viņš varētu sacensties ar esošo prezidentu Petro Porošenko, kuru varētu būt atbalstījuši 17% vēlētāji. Tikmēr trešās vietas ieguvēja Julija Timošenko jau paziņojusi, ka apšauba šos rezultātus. Plašāk par Ukrainas prezidenta vēlēšanām no Kijas. Toms Pastors. Aptaujas pie vēlēšanu iecirkņiem liecina par diezgan iespaidīgu aktiera Volodimira Zelenska. Uzvara pat lielāku nekā prognozēja iepriekš. Otrajā vietā esošais prezidents Petro Porošenko tas nozīmē, ka viņam vēl būs iespēja pacīnīties par savu krēslu vēlēšanu otrajā kārtā. Trešā liekā šoreiz izrādījusies ex-premjerministre Julija Timošenko. Dienas otrajā pusē tieši viņas atbalstītāji jau visvairāk cēla trauksmi par vēlēšanu pārkāpumiem, jūtot jau laikam tomēr, ka šīs vēlēšanas būs zaudētas. Bet tagad paskatīsimies par to, kā aizritēja vēlēšana diena Kijevā. Kijevas centrā vēlēšanu rīts tika sagaidīts mierīgā gaisotnē. Cilvēki steidza parkos baudīt silto pavasara dienu. Tomēr nedaudz vēlāk jau atskanēja pirmās ziņas par dažādām provokācijām. Nesankcionētiem mītiņiem, it kā ievietot sprākstvielu atpazīstamākajā galvaspilsētas viesnīcā, pat draudiem uzspridzināt vēlēšanu iecirkni. Mēs ļoti ceram, ka no šodienas situācija sāks uzlaboties. Kādas ir galvenās problēmas? Korupcija, конечно же. Protams, ka korupcija, tas ir galvenais. Politiķu bezatbildība par mūsu valsti, mūsu nākotni un mūsu bērniem. Gribētos, lai tas mainītos, lai viņi kļūtu atbildīgāki. Būtu lielāki patrioti droši vien, pat nezinu, kā lai citādāk pasaka. Tas, kā tagad dzīvojam, šī dzīve ir noriebusies. Vai jums tāda dzīve ir pieņemama? Gribētu dzīvot kaut vai kā pie jums vismaz. Gribam dzīvot kā Eiropā. Labi dzīvot, strādāt un saņemt adekvātu atalgojumu, lai mūsu bērni, kad beigtu mācības, varētu normāli strādāt. Tomēr ne visi ir tik pesimistiski. Par spīti gruzdošiem konfliktam valsts austrumos, ekonomika ieņem stabilu kursu, kaut neliels, bet ir arī progress brīžiem sāpīgo reformu ceļā. Ir uzlabojumi valstī. Lūk, tikko jaunā policija pabrauca garām. Arī bezvīzu režīms un citi uzlabojumi. Protams, ir arī problēmas, kā nu bez tām. Taču cilvēkiem pašiem jādomā, kā tās risināt, ne tikai cerēt uz valdību. Viennozīmīgi būs labāk. Tagad ir daudz pozitīvu tendenču un reformu. Domāju, ka būs tīrāks, cilvēki sāks aiz sevi savākt parkos un pārtrauks piemēslot. Sāks domāt, ka korupcija nav kaut kas no viņiem atrauc, bet kaut kas tāds, ko viņi dara pašu rokām. Jā, viennozīmīgi būs super. Lūko teica Kijevas iedzīvotāji, bet politologi aicina nesteigties vēl tomēr ar secinājumiem sagaidīt galējos rezultātus, noslēdzošos rezultātus un arī visas ziņas par iespējamiem vēlēšanu pārkāpumiem. Tā tomēr ir Ukrainas politika, lūk, ko teica politologs Dmitro Levus. Socioloģija un dažādi reitingi visur pasaulē vēlēšanu kampaņās izmantoti kā politiskie ieroči. Taču tas, kas pašlaik notiek Ukrainā, šo aptauju skaits izsauc zināmu neusticību. Redzams, ka tās ir speciāli politiski pasūtītas. Turklāt mums jau ir bijis precedents pagājušajās parlamenta vēlēšanās, kas arī notika karadarbības apstākļos. Turklāt vēl daudz aktīvākā karadarbības fāzē. Pēc dažām socioloģiskajām aptaujām paredzēja, ka parlamentā neiekļūs Tautas fronte, kas patiesībā pēc tam izveidoja otru lielāko parlamentu frakciju. Ja tomēr socioloģiskās aptaujas izrādīsies patiesas un arī pēc balsu saskaitīšanas šāds būs rezultāts, tad Porošenko pret Zelenski cīnīsies vēlēšanu otrajā kārtā pēc 3 nedēļām. Tad arī noskaidrosim, kuram Ukraiņu tauta uzticēs tālāko cīņu pret korupciju, cīņu par reformām, virzību uz Eiropas Savienību un NATO, un cīņu par valsts teritoriālās vienotības atjaunošanu. Toms Pastors, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.